Bija interesanti, vai ne? Es atceros, kādreiz redzēju internetā bija tāds video rullīts ārzemju, kur izglītības sistēma tika iesūdzēta tiesā, un tad tur bija šie te piemēri, kā ir mainījusies tur mašīnu industrija, tur 100-300 gadus atpakaļ, kā bija un kā ir tagad, un kā ir mainījies vispār cilvēku dzīve un visu, un savukārt bildes par to, kāda bija izglītība 300 gadus atpakaļ, klases lielas un skolotājs klasē priekšā, un kāda viņa ir šobrīd, kad mainījies nav principā nekas. Un, protams, arī man radās jautājums, kā tad bija vēl agrāk? Tur sokrātiskā pieeja, piemēram, izglītībā, un tad bija tie mācekļi, kas gāja pie meistariem apgūt kaut kādus arodus, un katrs izvēlējās vai nu turpināt kaut kādu ģimenes arodu, vai iet par mācekli pie kādā citā tur cumptē vai tam līdzīgās vietās. Un, jā, interesanti, kāpēc tieši mums ir pirms mūsu ēras šie te gudrie, kurus mēs vēl joprojām citējam, un kāpēc viņi tieši spēja nonākt līdz tādiem filozofiskiem dziļumiem, pamatprincipiem, kas patiesībā ir apakšā, uz kā balstās tad kaut kāda lēmuma pieņemšana tālākā, lai būtu saskaņā ar kaut kādām vērtībām, un vai mēs šobrīd tiešām darbojamies saskaņā ar kaut kādām dziļākām izpratnēm par vērtībām, ko tieši mēs gribam apgūt un kāpēc. Nu, lūk. Aicinu vienkārši par to padomāt un atbildēt priekš sevis jau. Mēs jau to katrs jau mēs te meklējam atbildes priekš sevis, kā tad labāk atrast šo te risinājumu sev, savai ģimenei, lai būtu harmonijā, mierā un īstenot to iekšējo potenciālu, kas mums katrā iekšā mīt. Dodamies tālāk. Un, ja es atceros, ka mūsu skolā dalījās humanitārajās un egzaktējās zinātnēs, šis sadalījums bija, tad tagad nāk STEM vai STEAM vai kā viņu kurš sauc, bet tie ir 5 burti, kur S nozīmē science, T nozīmē technology, E nozīmē engineering vai inženierzinātnes, tātad science zinātne, tehnoloģijas, inženierzinātnes, A ir ārta vai māksla, un M matemātika. Tagad ir šie te jau 5 virzieni, par ko daudz zina un ir iedziļinājusies. Linda Liepiņa izbraukājusi pasauli un redzējusi, kā un kur apgūst informāciju jau pilnīgi daudz modernāk nekā pie mums, un diemžēl pie mums iet grūti ar šādu te gan STEM, gan tehnoloģiju ieviešanu, jo Linda arī piedāvā apgūt informāciju ļoti ātri. Tad virtuālajā vidē ieeji, tu burtiski, tu uzvelc brilles, un tu burtiski ieeji iekšā tajā zināšanā un izpēti to no iekšpuses, vai tā ir cilvēka ķermeņa uzbūve. Tu viņu vienkārši izstaigā, vai tas ir kosmos, tu viņā aizlido, un tas ir dažas minūtes laika, un tu esi apgūst tik daudz informācijas, kas ir pārvērties gan tavā, tur darbojas gan šī te analītiskā uztvere, gan šī te pieredze, gan šī te izdzīvošana, kas tev iedod šo te skaidrību, un līdz ar to patiesībā to, kas ir ko bērni apgūst 9 vai 12 gadus skolā, ir iespēja izdarīt daudz ātrāk un vienkāršāk.